Onshows Productions prezentē. Ņem nos! Kas tas tāds? Tu no kurienes ieradies? Kas tev ausīs? Ņem nos! Ko smaidi? Kur jūs esat? Skolā vai kur? Balagāns! Šīs dienas tēma! Kāpēc dators nav ieslēgts? Nezinu, kur pogu piespies? Pagriezies! Šurpu! Tu nedzirdi, tu kurla? Skaties! Visi strādā. Tēma ir strādājiet. Tu ko? Kur mums esi? Nedzirdi?